Latgaliešu rakstu valodas normas tika atjaunotas un apstiprinātas pirms 16 gadiem, taču līdzās tām pēc izvēles ir atļauts rakstīt arī ar tradicionālajā Pētera Stroda ortogrāfijā. Starp kultūras biedrībām, valodniekiem, pedagogiem un citiem aktīvākajiem valodas lietotājiem aizvien notiek asas diskusijas, kuras valodas normas būtu lietojamas. Latgales kultūras centra izdevniecība un tās domu biedri ar oficiālu vēstuli vērsušies Saeimā, lūdzot izvērtēt un atcelt 2007. Gadā pieņemtos pareizrakstības noteikumus. Turpina Ausma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Nepamatotas un no juridiskā viedokļa apšaubāmas. Tā atjaunotās latgaliešu rakstu valodas pareizrakstības normas vērtē Latgales kultūras centra izdevniecība kopā ar vēl aptuveni 20 domu biedriem, tās vadītājs Jānis Elksnis, vēstulē aicina Saeimu un citas institūcijas atcelt 2007. Gadā apstiprinātos noteikumus un saglabāt tikai vienu, aptuveni 100 gadus senu Pētera Stroda izstrādāto rakstu formu. Divas rakstības nav labi, lielākais lietotājs latgaliešu valodas ir tikai Latgales katoļu baznīcas, un katoļu baznīcas turiski strādā rakstības. Varēsim visu, lai būtu vīna valoda, tas ir skaidrs. Kārtējo reizi diskusijas notiek arī plašākā sabiedrībā, kur sāpīgākais jautājums ir par divskaņa O apzīmēšanu. Senākajā rakstu formā to raksta kā O ar garumzīmi, atjaunotajā tuvinot izrunai, izmantots digrāfs O. Varētu jaunu skolotojas, nekod nav skolnieks, nekod nebūs skolotojas ir skolnieks. I vēl vairāk tas skolotojas. 90% latgaliešu vārdā jau izcenis cīnāmies presē, mēdījos un valsts valodas centrā pagaidām bez panākumiem. 2007. Gada ortogrāfijas pamata principi nosaka, ja cilvēkam ir piemok lītot O ar garuma zēmi, vai, kai zīme Latgolā jī vispār nalītoja galūtnis ar is, is, tātad jī lietoja as un es, tad tas ir pīļaujams, konsekventi to īvārojot vīna raksta rūbežos. Katra valoda ir attēstēbā. Nozares speciālisti skaidro, apgalvojams, ka tieši Stroda pareizrakstībai sabiedrībā ir vairāk piekritēju nav precīzs. Vairums skolu, jaunākās paudzes literātu un reģiona mediju atbalsta mūsdienu rakstu formu. Mūsu lielokī mediju, kas itmā breidī ir gan Latgales reģionālo televīzija, gan Latgales studija, A12, Lakuga, mēs redzējam, ka tī skaitļi ir 100 tūkstošu. Noteikti darbība visos jūmos. Kolēģi, rakstīt to divskani O, koč ar trejam streipiņam uz to O. Koč ar trejam UO pēc rindā, bet rakstīt. Un pats galvenais, vienreiz nonāksim pēc atcinājuma, mums ir poroka moz, lai mēs nosadarbotos viens ar otru apkarošanu. Īsam uz to, lai valoda būtu skolos, lai valoda būtu dzīvajā aprītā. Vēstules iesniedzējiem vēlreiz atgādināts, ka neviens likums neliedz rakstīt arī senajā tradīcijā, un neskaidrības turpmāk risināt var Tieslietu ministrijā vai arī tiesas ceļā. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.